šodien sāksim mūsu tēmu par prāta darbību. Varbūt tie, kas mūs nezina, iepazīstināsim. Jā, es esmu Vineta Meduņecka, nutricioloģijas speciāliste jau diezgan ilgu laiku. Un šī tēma uz manis pašas ir īstenībā izbaudīta, jā, prāta darbības atjaunošana, jo man bija tāda situācija, kad 10 gadus atpakaļ, kad es atnācu uz klubu, man īstenībā bija problēmas gan ar nervu sistēmu, gan ar prāta darbību, jo man pēc avārijas man bija tādi tā kā atmiņas zudumi, vai nu no tā trieciena tur kaut kas bija izjaukts, vai nu no kā. Vienkārši man bija dažreiz tāda sajūta, kad es pirmkārt nevarēju koncentrēties, un otrkārt man bija situācijas, kad es tā kā kaut ko darīju, ja, un pēkšņi man aizmirstās, ko es daru, kāpēc es daru, ko es gribēju pateikt. Ja. Uzliec brilles, meklē, kur viņas ir. Kur manas brilles, tas ir. Bet tās situācijas, kurās tu vari iekļūt, tā, ka tavs procesors nevelk vai kaut kur viņš bremzē, ir diezgan muļķīgas dažreiz un kaitinošas, ja, ka tu tā kā gribētu. Nu, tu tā kā saproti, ka tev vajadzētu ātri izdomāt, tu pat zināji, ko tev vajadzēja, bet tu nevari, ja, nav kaut kāda saita, nenotiek kaut kas, nenotiek, un tā sajūta ir diezgan bezpalīdzīga, godīgi sakot, es ļoti labi saprotu, kā jūtās tie vecie pavisam cilvēki, iekam nāk virsū Alzheimers un vecuma demence, ja? Kad cilvēks it kā jau būtu normāls, viņš jau varētu dzīvot, palīdzēt mazbērniem, vēl atpūsties, viņam ir pensija, viņš ir brīvs, viņš varētu visu kaut ko darīt, beidzot viņš ir brīvībā, ja? Bet viņam nu, nav iespējas, ja? Jo, teiksim, tas prāts un tās smadzenes netiek līdzi un sākās diezgan briesmīgi procesi neatgriezeniski, ja, kad nu, ka tu vienkārši ar vienu sliktāku un sliktāku tev paliek ar to visu lietu, ja, un tad beigās cilvēki nonāk tādās situācijās, ka viņi paliek tā kā dārzeņi, un viņš vairs nav pats priecīgs, ja, un cieš visu dzimtas ģimenes, ja, jo īstenībā jau vissāpīgāk noskatīties ir bērniem, mazbērniem, ja, kas ir blakus. Viņš jau pats dažreiz varbūt pat nemaz nesaprot, ka kaut kas nav babi, ja, pa kā jau pārsvarā ir, ja, kā saka, nu daram un daram, ko gribam, to daram, zini, vecs cilvēks jau, teiksim. Bet viss skumjāk uz to noskatīties ir apkārtējiem, kam jārūpējās par tādu cilvēku. Tāpēc nu, šodien varbūt vēl iepazīstināt ar sevi. Jā, tā šī ir ļoti svarīga tēma, ja, mūsu procesors. Procesors tas jau ir pats svarīgākais patiesībā. Mani sauc Velga Dundure. Es arī esmu nutricioloģijas speciālists, ja man jau neironi nedarbojās. Man jau bišķi izsit korķi. Kortizols, mēs par to parunāsim, kā kortizols sit ārā, jā. Tā kā mēs arī esam cilvēki parasti un elpojam un daram to pašu, ko vispārēja. Bet īstenībā ļoti labi patiesībā tas stāsts, kur es sapratu par neironu saitēm, es līdz tam nebija aizdomājusies, bet tagad es ļoti, ļoti, kamēr tu stāstīji, sapratu, kad arī man bija dzīvē pēc operācijas, tāda sajūta, ka tu it kā zini, bet tu nevari attrakt. Un es zinu, ka man pēc operācijas nākamā dienā bija atnākums meitenes uz konsultāciju, un es viņai stāstu, un es saprotu, kad es vakar vēl to zināju, un šodien es nevaru to visu pastāstīt. Īstenībā sajūta nav laba. Viņa tiešām tāda tā kā demencija, jā. Arī stāstīsim īstenībā, kā ar to tikt galā, bet nu neko. Esmu tev visi kārtībā. Principā, par ko tad mēs šodien arī runāsim? Jā, jā, es vēl gribēju arī, nu kā ievedam pateikt mazliet, ka šobrīd mēs runājam arī ne tikai par veciem cilvēkiem, jo nu, tas smadzeņu darbības problēmas ir jau jauniem cilvēkiem pavisam un skolēniem. Un skolēniem, ja? Ka viņš sēž, viņam liekas, viņš varētu izdomāt, bet viņš nevar izdomāt, jo viņš vienkārši nevar.
Ja? Un nu, cevišķi tas ir nu, pusaudžiem, kuriem ir, mēs parunāsim arī par to problēmu, ja, teiksim, parazitārā invāzija un, teiksim, uzturvielu deficīts un viss tas, kas saistās ar saskāpšanu, ja tas viss ir izraisa neironu bojājumus, kā rezultātā mēs nevaram prasīt no mazā cilvēciņa, lai viņš perfekti darbotos dzīvē, ja? Ja mēs viņam nenodrošinām zināmus apstākļus, lai šie neironi vispār strādātu. Ja? Tā ir mūsu atbildība. Mūsu atbildība ir zināt šo informāciju, lai mēs varētu palīdzēt saviem bērniem. Ne? Jā, tieši tā. Nu, ko sāksim? Nu, sāksim, jā, tāds ļoti jauks ievads. Nu, principā, tad no kā tad mums viss sākās? Pats svarīgākais mums ir centrālā nervu sistēma, jā? Centrālā nervu sistēma, kas atrodas tieši smadzenēs. Viņas arī kontrolē gan muguras smadzenes, gan galvas smadzenes. Es biju domājis to schēmu zīmēt, bet es domāju, tas viss ir ļoti sarežģīti, bet tādos ļoti, ļoti vienkāršoti. Un faktiski centrālā nervu sistēma atbild mums gan par garstāvokli, gan par kustību, koordināciju, par ļoti, ļoti daudz dzīvībai vitāli svarīgām lietām. Jo šis laikas smējās. Es neko. Viņš vienkārši, tad, kad nākošreiz runās, mēs smiesimies visu laiku. Jā, un tā kā, principā, ļoti svarīgi arī, par ko mēs šodien runāsim, par neironiem. Tās ir šūnas, faktiski, kas ir spējīgas pašas domāt un atjaunoties un veidoties. Īstenībā visu laiku domāju, kad neironi tā kā neatjaunojās, tad arī teica, neņem galvā, laid gar ausi, tāpēc, kad tās smadzeņu šūnas neironi tā kā nu, neatjaunojās, bet patiesībā es palasīju ļoti interesantu pētījumu, kad 60. gados, jau tika uz žurciņām atklāts tas, ka neironi atjaunojās. Tur tie pētījumi bija baigi trakie, un to nevarēja darīt ar cilvēku, tāpēc tā kā šī teorija neienāca tik ļoti sabiedrībā, kaut gan ļoti daudz jau zinātnieki, pētnieki jau šo faktu konstatēja. Un tad tieši uz tas tika izpētīts ļoti konkrēti, tagad jau tas ir zinātniski pierādīts visiem, jo tas ir zināms, kad neironu saites atjaunojās pilnīgi un galīgi un noteikti. Jā, vienīgais ir jautājums, kā mēs par viņām rūpējamies, un ja mēs par viņām nerūpēsimies pienācīgi, jā, nu tad tur būs darbs pie psihologa, psihoterapeita. Tā kā, un tu mums pastāstīsi, ja? Jā? Jā, nu, ir zinātnieki pierādījuši, ka katru dienu cilvēks var 740 jaunus neironus izveidot, ja? Un viņi pat ir pierādījuši, kas veicina, kas ne, mēs šodien runāsim, ja? Ir skaidrs, ka mums ir jāsaprot, kas tad ir tas neirons, ja? Kas ir neirons? Neirons ir pilnīgi domāt spējīga šūna, ja? Viņa ir arī viņa ir sastāvs, konkrēti viņa sastāv no ūdens, no ūdens un šūnām, kurām tiek pieradīts asini. Jā. Neirons, jā. Piemēram, neirons, skatīšos, lai jūs redzat. Kā redz? Jā, redzat. Neirons, šūna. Un, teiksim, no šū neirona uz neironu iet tās saites. Jā, tātad, kas veidojās. Un būtībā, lai viņš tiktu pabarots, šis te neirons mums ir jābūt kam labam? Apurnuk. Jā, nu neironam ko vajag? Viņam vajag enerģiju un viņam vajag barības vielas. Un ūdeni. Viss, lai viņš darbotos normāli, ja? Un arī, nu, pēc tam vēl tīru starpšūnu vidi, ja? Bet, lai viņš darbotos, tātad mums vajag labu asinsriti. Uz neironu mums neiet lielie asinsvadi, mums iet maziņi kapilāri. Ja? Mazi kapilāri.
Un mikrocirkulācija ir tā izšķirošā nozīme. Kāpēc mēs te visu laiku, tad, kad mēs tikko sākam kaut vai dzert ūdeni, ja, mēs vēl pamanām, ka mums tāds kaut kāds smadzāks nogurums, vairāk tā, nu, tā smadzenes labāk strādā, mēs sākam darīt lietas, ko mēs pirms tam neesam darījuši. Ja, tikai tāpēc, ka mēs sākam uzlabot to mikrocirkulāciju. Ja. Un īstenībā nervu sistēma ir pati pirmā sistēma, kas cieš no intoksikācijas. Jo tas nozīmē to, ka ir starpšūnu šķidrums, ja, kurā šīs te šūnas peld principā. Un tad, kad mēs jau, nu tā, toksiskais piesārņojums cilvēkam jau sasniedz kaut kādu kritisko robežu, tad no starpšūnu šķidruma šajā neironā sāk iesūkties toksiskas vielas. Un sākās neirona bojāeja vai neirona dīvaina darbība, ja? Piemēram. Dzēruma delīdīs, nu par piemēru, ja? Tas nozīmē, ka toksiskas vielas jau ir sākušas šajā te neironā iekļūt, ja? Un cilvēks sāk uzvesties neadekvāti, visas šīs te baltās pelītes un tā tālāk, bet, nu, jūs domāciet, ā, nu, neviens jau mēs te tā nedzeram, mēs neviens neesam alkoholiķi, lai par to vispār runātu, bet godīgi sakot, šobrīd pasaulē ir situācija tāda, ka mēs patstāvīgi, vienkārši konstanti visu laiku šos te neironus un starpšūnu vidi piepildam ar dažādām toksiskām vielām. Ja? Tas ir mūsu ēdiens ar ēvielām, krāsvielām, visi cukuri, marinējumi. Ja? Cukurs vispār ir pierādīts, ka izjaudz neironu saites. Ja? Tad, ja jūs bērnus barosiet ar cukuru, nekādas labās viņiem sekmes mācībās nebūs un arī pašiem. Ja? Tā liekas, kad apēdām šokolādīti parādījās enerģija, bet pēc tam ir bedre. Un ļoti dziļa bedre, kur mēs tā kā īsti nevaram vairs savākties, jo ir saskāpšana notikusi un tā tālāk. Ja. Un būtībā šīs te toksiskās vielas gan no sadzīves ķīmijas, gan no mobilajiem telefoniem, ja, viņas nepārtraukti iesūcās tajā starpšūnu vidē. Un ja mēs regulāri neattīramies, ja mēs vienkārši paliekam visi, nu, tādi toksiski, var teikt, ja? Un arī neironi mums sāk nedarboties kvalitatīvi, sākās depresijas, dažādas trauksmes, ja neironis nesaprot, kas te tagad notiek, ja? Kas tā pa vidi, kur viņš dzīvo, viņam tā kā vajadzētu saņemt tīru ūdeni, barības vielas un enerģiju, bet viņš saņem visu laiku nepārtraukti toksiskas vielas un sāk vienkārši slikti strādāt. Nu, lūk, tātad pirmais vispār, nu, lai mēs runātu vispār par jeb kaut kādu neironu darbības nodrošināšanu vai atjaunošanu, ja, mums tā, tās toksiskās vielas gan ikdienā, gan arī periodiski jāveic tās šīs tā ļoti dziļās un kvalitatīvās attīrīšanās, par to stāstīs vēlga, bet es izstāstīšu par ūdens lomu. Ja? Jo, būtībā, lai jebko no organismu izskalotu, lai šo te mikrocirkulāciju nodrošinātu, jo jāsaprot, ka tas mazais kapilārs, viņš, pat to mazo kapilāru te var iziet tikai viens maziņš eritrocīts. Tie ir mikro, teiksim, maziņi viņi ir, pavisam mazulīši tādi, ka pat ar tumšā lauka mikroskopu viņu var tikai ieraudzīt, ja? Nu, lūk, un tātad mums šiem asinsvadiem jābūt ir tīriem, mazajiem kapilāriem ir jābūt visiem tīriem, ja? Un lai mēs jebko no organismu izskalotu, lai mēs šīs asinis izskalotu, mēs nevaram nolaist asinis un ieliet sev jaunas, un tagad viss būs labi, ja? Nē, nu, mēs varam pārliet asinis, ja? Bet cik tas ilgi, ja? Ja organismas tāpat tās organismas ir netīrs, zernotrakts netīrs, tās asinis jebkurā gadījumā paliks netīras, jebkurā gadījumā, ja? Tātad mums ir, kas jādara, mums ir jātīra zernu trakts, protams, ja, bet vispār jebkura viela no organisma, toksiska viela, var izvadīties tikai ar ūdeni, un ūdenim ir jāatbilst speciāliem parametriem, lai viņš varētu vispār skaitīties šis te bioloģiski pieejamais, lai viņš vispār līdz tam kapilāram aizietu, ja. Ir pat pierādīts, piemēram, ka pat pentukāns, viņš veido jaunus kapilārus kopā ar H500, ja. Ir pētījumi, es nepaņēmu to zīmēm, bet piekdien visi, kas atnāks uz mācībām, varēs ieraudzīt un dabūt šos te materiālus, ja, kā
kā veidojās no antioksidantiem un no šiem te arī no pentakāna, ja no mikroelementiem, kā viņš veido jaunas šīs te kapilāru tīklojumu, ja, un jo mums spēcīgāks kapilāru tīklojums un jo tur spēcīgāka šī te asinsrite, jo mums šim te neironam tiek vairāk viss iedots, ja mēs tā kā varam viņu uzlabot, viņa darbību atjaunot un beidzot viņu pabarot un padzirdīt un izskalot šos te toksīnus, lai viņam būtu skābeklis un tā tālāk. Protams, tas ir ūdens ar korāla maiņu, kurus neesmu paņēmusi, mūsu galvenais produkts, ja, bet varbūt visi jau zina. Ūdens ar korāla maiņu, man somiņā ir. Es parādīšu, varbūt. Jā, vai nē? Parādīšu, kas nezinu, jā. Un, principā, es arī par to laiku varu pastāstīt, ka tie, kas iedzer arī pentakānu, tad jūtu to ļoti lielu atšķirību. Un tad, kad arī pie manas atnāk uz diagnostikām uz Lotus vai kā, tad iedodot H500 ar pentakānu, ļoti var jau redzēt, kā smadzeņa darbība, kā mazie kapilāri, kā viņi ir atjaunojušies, jo mēs jau arī to pētam, tā kā, nu, vizuāli salīdzinam, skatāmies, jā. Tā kā mums ir arī tie, nu, tas vizuālais, un, bet tas tumšā jau īstenībā to tev vajadzētu publicēt, ja tas klients ir ar mieru, piemēram, pirms pentakāna 10 minūtes jā. Cilvēks, nu, var arī īstenībā ieliet, tas būs ļoti, nu, teiksim, nu, kā saka, uzskatām cilvēkam, tad pirms ūdens ar H500 un pentakānu, un 10 minūtes pēc, kāda ir enerģētika, mikrocirkulācija, kā smadzenes, ja cik procenti palielinās kābeklis. 40% mums uzgāja augšā. 40%, jā, pēc vienas glāzes sārmaina ūdens, jā, jā kvalitatīva. Tu liki H500 korāli, jā? H500 un pentakānu. Pentakānu, jā, tātad H500 un pentakānu. Un man bija, nu, korāļu ūdens, protams, sataisīts, tas jau laikam man ir. Nu, tā kā bāze, jā, korāls. Korāls. Jā, iedomājieties, pa 40% paaugstinās smadzeņu apgāde ar skābekli cilvēkam, kas nav dzēris normālu ūdeni. Jā. Tātad to mēs visu varam pierādīt, mums ir, kā saka, arī mērījumi un vēl apsoli ielikt labi ielikt ierakstu Facebook kartām fotogrāfijām. Es paprasīšu atļauju, vai es trīkstu, un tad es ielikšu. Man nu, tur daudz ir zinātniskie dati jau iekrājušies. Jā, jā, jā. Nē, man arī ir, teiksim, pirms produktu lietošanas pēc 3 mēnešiem, kā cilvēkam mainās visu sistēmu darbība, tajā skaitā smadzeņu darbība, nu, vispār potenciāls un vispār kā tie asinsvadi atbrīvojās un tīrās, ja. Mēs tagad pastīsimies, es parādīšu uzreiz vienu tādu mērījumu skaistu, eksperimentu. Šis mums ir jods, nu, visparastākais jods, viņš mums būs tāds, tā kā parādīs mums mūsu netīrumus, jā, tātad mūsu piesārņoto starpšūnu vidi. Un ko tad dara gan H500, gan korālis, ja viņi ir antioksidanti, ja H500 ir pasaulē spēcīgākais antioksidants, viņš tīra asinis, ja, viņš atbrīvo kapilārus, viņš iedod šo te, teiksim, paaugstina asins pH līmeni, nu, tātad sārmina asinis, jo asinis ir sārmaināks un šķidrākas, jo viņās ir vairāk skābeklis un jo vairāk mums šī katra šūna, ja, un tajā skaitā mūsu šis te dārgais un visu lolojamais neironiņš arī saņem, ja, un šeit mēs tā kā, būtu tuvāk, paturēs pie šī. Nu, skatāmies, tas ir mums jods, jā. Es īstenībā vēl parādīšu vienu mērījumu ar uzreiz, ar ORP. Tas arī būs ļoti interesanti. Jā. Nu, mēs uz eksperimentālo, jā, mums aizgā. Oksidēšanās, reducēšanās potenciāla mērs, jā. Teiksim, dzīves ūdens, viņš ir negatīvi lādēts, jo zemāks ir mīnus, jo vairāk tur ir enerģijas, jā. Un, principā, visiem dzīvajiem ēdieniem un visiem dzīvajiem dzērieniem būtu jābūt negatīvi lādētam, ja? Šeit mēs redzam, ka jods mums ir absolūti nedzīvs šķidrums. Var teikt, ka pilnīgi absolūts enerģijas zaglis, jo mīnusa te nav, te ir plus 524. Jā, redzat, plus. Nu, tur nav plusiņš redzams, tāpēc, ka, ja būs mīnus, tad tikai mīnusiņš parādīsies, ja? Tātad plus 524.
Tātad šis ir mūsu alkohols, stress, medikamenti. Medikamenti, mūsu toksiski ēdieni un mūsu sliktās domas arī. Ķīmija. Jā. Un šis mums ir tātad viena kapsuliņa H500. Un tagad tam visam sakam, a, tā. Nu, lūk, tā mēs te cerams, ka ar vienu kapsulu pietiks, jo es ieberu diezgan daudz to jodu ielēju, jā, bet redzam, kas notiek. Viņš absolūti iztīra. Šis arī ir pretnovecošanās, tātad neironu atsvaidzināšanas kokteils, jā. Un lai cik interesanti nebūtu, lai cik arī miris bija tas jods, tagad pastīsimies, kā mums mainījās oksidēšanās reducēšanās potenciāls, jā. Jā, mēs kā... Viņš vienalga spēja atdzīvināt. Redzat, ir jau mīnus. Mīnus 290, jā. Un ja mēs paturēsim un ieliksim uz nakti viņu, tad no rīta viņš mums būs vēl dzīvāks, jā. Mīnus 304, jā. Tātad viņš arī šitik te nomirušu ūdeni spēja atdzīvināt, jā. Protams, viņu dzert nevajag. Viņš noteikti gan ir viss nosēdies lejā, bet nevajag viņu dzert. Es vienreiz netīšām izdzēru, viss kārtībā. Tā kā šo nedzert, ja, bet redzam, ja, mēs šādā veidā mēs attīramies. Un šeit jau ir tas H500 unikālais spēks, ja, kāpēc viņu sportisti lieto pienskābe, tiek izvadīta, tātad atjaunošanās reģenerēšanas laiks vienkārši palielinās, ja, tur entās reizes, ja. Un līdz ar to atverās kapilāri. Mūsu neirons saņem skābekli un barības vielas beidzot, ja. Un arī, teiksim, ja sāp galva, šāds te kokteils, nu, silta glāzīte ar koralmainu un H500, viņš paver vaļā vispār to cirkulāciju un galvas sāpes beidzās un mums nav jādzer zāles, ja mēs varam vienkārši sev palīdzēt saviem neironiem ar dzīvu sārmainu ūdeni ar antioksidantiem, ja? Jā. Tā. Tātad ūdens mums ir vajadzīgs kā skalotājs, toksīnu izvadītājs, lai neironi dzīvot labā vidē. Ūdens mums ir vajadzīgs kā enerģijas nesējs, jo ja neironam nav enerģijas un barības vēl, viņš pastrādāt nevar. Ko var no noguruša neironu vispār prasīt, ja? Nu, par ko mēs vispār varam runāt, ja, ar cilvēku, ja viņš vienkārši piekusis tas neirons. Liedziet man mieru no sērijas, ja? Paši nepadzērāt ūdeni, paši laimīgi no sērijas. Nu, lūk, un mikrocirkulācijas nodrošinātās, tātad trīs galvenās lomas ūdenim, un ja kādam vienkārši negaršo ūdens, vai viņš vienkārši nesaprot, kāpēc jādzer sārmainas ūdens, tad vienkārši, lai neironi būtu veseli līdz sirmam vecumam, ja? Tātad pamatnosacījums ūdens, ja? Jo galvas smadzenēs praktiski ir ūdens un ūdens, nu, vēl tauki lielākā ties, bet to mēs bišķi vēlāk pronācam. Nu, ko tālāk par zīdēm? Jā, bet es gribēju varbūt tās nosaukt tos toksiskos medikamentus, jā? Par medikamentiem? Jā, jā? Okay, es labi. Vienkārši tikai gribēju pieminēt arī, par cik mēs šādu interesantu eksperimentu arī uztaisījām. Tad man ir 20 medikamenti, kas faktiski principā antidepresanti vispār bloķē. Tad mēs runājam par vispār principā par medikamentiem kā neironu bojātājiem, iznīcinātājiem. Jā. Tātad antidepresanti iznīcina neironus, vienkārši tieši šeit šīs daļas. Saites. Jā, saites nobloķē un līdz ar to neirons, tad, kad viņam nav tās barības vēlas vispārējais nobloķē, viņš tā kā iet bojā. Un arī sertanīna veidošanos. Un man ir tāds vienkārši baigi ļoti gribējās to sarakstīt, tā kā, jo mēs ļoti bieži pat vienkārši lietojam kaut kādus preparātus, zāles, mēs pat neiedomājamies, kādi būs tie blakus efekti. Viens ir aknes, okay, bet neironi, tas ir mums tik ļoti svarīgi, jā. Ir pret Parkinsona slimību, pret sāpju līdzekļi, jā,
pret epilepsijas līdzekļi, miega zāles, tie ir tieši Lunesta, Ambiena, nu es vienkārši tā sīkumos nesaukšu, bet nu īstenībā internetā tas saraksts arī ir. Tad ir steroīdi, antibiotikas, visi medikamenti, kas tā kā paaugstina vai samazina asins spiedienu, visvairāk tā kā samazina. Jā, insulīns. Tad spiediena zāles arī izjauts neironu saites. Jā, spiediena zāles. Antipsihotiskie līdzekļi un antidepresanti. Ķīmijterapijas preparāti. Tur dažādi ārsts tādus to sarakstu. Es nenosaucu visu, bet nu, principā... Tie galvenie antidepresanti, pretsāpju. Nu, būtībā visas zāles. Nu, visas zāles. Jo, principā, nu, droši vien, ka jebkuras zāles ar farmakoloģisku iedarbību, viņas iedarbojās, viņas ir toksiskas. Jā. Viņas iedarbojas uz nierēm vai aknām, kas nozīmē to, ka filtrācijas process ir cietīs un cietīs mikrocirkulāciju, vai ne? Un ka šie te neironiem arī nepatiks šī toksiskā vide, ķīmiskā vide, un viņi sāks vienkārši iet bojā. Jo tā, starp citu, man arī pēdējais ļoti tāds labs rezultāts ir, es braucot arī uz lekciju, un zvanīja meitene, teica, ka regulāri bija sāpējusi galva, kad viņai jau ibumetīns tā jau bija tāda, nu, ikdienas jau precāp līdzekļi vienkārši tā bija norma. Vienkārši sāka dzert ūdeni ar H500. Viss, un ja galva vairs nesāp. Mm. Tā kā, nu, tieši tas ir tas pierādījums, nu, no cilvēku puses arī, kad sāk darboties neironi. Tur bija tas pierādījums arī viens laikam, tagad, ko mēs tā kā mums tur bija. Tieši par... Tieši par zinieko. Jā. Piemēram, paracetamols, nu, ja it kā liekas tāda, visam tāda smieklīga zāle, ja tikai nedaudz pārsniedzot pieļaujamo dabu, var sākties encefalopātija, smadzeņu šūnu sabrukšana, un tas ir īstenībā pierādīts, ja? Tāpēc ar zālēm lūdzu vispār neniekojieties. Nav nekaitīgu zāļu. Vispār tādu nav. Ja jūs kaut vai vienu tableti jau vēlaties iebāst mutē, jums ir jāsaprot, ka jūs ar to izjaucat vienkārši normālu organismu funkcionēšanu. Jā, tas ir tāpēc arī gribēju to sarakstu to nosaukt, lai vienkārši mums ar vien vairāk jāsāk saprast, ka tas tiešām ir nu, bīstami, ka nav tā vienkārši iedzēru un aizmirstam. Mm-hmm. Padzeršu bišķiņi, jā, un tad... Ja mēs jau esam tiem posmiem arī nu, paši visi gājuši sauri, tāpēc jau ir līdz tādam rezultātam viss nonākts. Tālāk tad es pastāstīšu par antiparazitāro, ja? Jo tāpēc, kad principā kas arī ir ļoti, ļoti un ārkārtīgi svarīgi, kad arī mums galvas smadzenes, kas bojā neironus, dažāds pārvads impulss ir parazīti. Ļoti viena no tādām trakākajām ir toksiplazma. Un principā arī es painteresējos, lai viņu tā kā izārstētu medicīniski, tad tur vajag tik daudz antibiotikas dod iekšā, kā malāriju ārstējot. Un tad faktiski viss ķermenis vienkārši viss ir nobrauts. Es vienkārši to zinātniskos datus tā kā papētīju, kā tur ir. Bet tā ir ļoti klasiska attīrīšana. Kas tad tas tāds ir? Kā to var dabūt? Tas ir viens šūnu parazīts. Maziņš ar ļoti spicu deguntiņu, kas smuki var traumētās vietas caur ādu, caur gaļu. Bučojam suņus, bučojam kaķus, nemazgājam rokas, jā, un it īpaši bērniem viens, divi, un tas viss ir. Un tad viņas vairojās sadaloties, un viņas ieiet asins ritē, un tad viņas ir viskaut kur, un īstenībā ļoti bieži pēdējā laikā arī tiešām atklāja viņas tieši smadzenēs. Smadzenēs ļoti daudz un dažādi parazīti ar vien vairāk tiek atklāti, kas dzīvo. Bet ko tad darīt, lai no tā visa izvairītos? Es ļoti iesaku. Ko mēs daram obligāti
tīrāmies. Man bērnus es iesaku attīrīt, nu, 3-4 reizes gadā. Ja tāpēc, kad bērni tāpat tās iet uz bandāru, iet uz skolu, viss kaut kur, nu, tas viss notiek. It kā mēs jau tās rociņas arī mazgājam, bet tāpat tās tur kaķis, sunis atnesa, pārnesa, tas ir tas tāds neredzamais viss. Un tīrīties, kas ir, nu, arī klasiskā tīrīšanās, ne klasiskā, bez, ar dabas vielām. Tas ir ķiploks, melnais rieksts, fermentiņam obligāti ir jābūt, jā, tā ir bērniņiem, tā ir papaija vai digestīvus, nu, papaija parasti, jā, arī lectīnu, kā žults zinēja, lai palīdz to visu organismam izvadīt ārā. Un, protams, obligāti arī dzeram ūdeni, bez tā, nu, nekā. Tas ir tāds, ka to mēs daram pilnīgi visu laiku. Un, principā, tas, kas tā kā nav tik ļoti attīrījies, es ieteiktu vairākus attīrīšanās kursus pēc kārtas iziet, jo tāpēc, ka nevienmēr šie visi parazīti, kas mums dzīvo iekšā, ir tik ļoti vienkārši. Viņi jau nepadodās, jo ar viņiem jau neviens nesarunā klausies. Tu domāji, no manis tagad aiziesi projām. Un pieaugšajiem cilvēkiem es ļoti ieteiktu jau normāli sagatavojoties, attīrjoties caur parasto programmu, iziet kolovadu, dziļo zarnu traktu tīrīšanu. Bet, nu, to mēs kādreiz tā dziļāk stāstīsim citreiz, bet, nu, es, starp citu, esmu otrā kolovads diena mēšanas procesā. Ļoti labi, ļoti labi, tiešām ļoti labi. Ar katru reizi paliek ar vienu vieglāk, bet tad jau arī... Jau sāc izbaudīt to procesu. Es jau sāku izbaudīt to procesu, tur varbūt pirmā reize visiem liekas, ka viņa nav tik viegla, bet tad, kad jau tu zini, kas tev sagaidis ir... Tad arī tajā mirklī arī viss organisms sāk tā kā strādāt uz pilnu jaudu. Un arī mani neironi strādā šodien tīri labi. Jā, tāpēc, kad ir tā, kad, nu, tad, kad mēs neēdam, tad tīrās asins. Jo jā. Tad arī ir tīrāks asins, mēs izskalojam visu, jā. Un tātad imunu čunām ir vairāk spēka tur izpatrulēt pa organismu un iztīrīt tur tās vecās visas šūnas sastāvējušās, jā. Un ir ļoti pēc tam labs efekts gan uz enerģētiku, gan arī uz prāta, darbību un asumu. Principā cilvēks kļūst monstrs, jā, viņš kļūst tāds mazāk gulētājs, vairāk darītājs. Tā arī ir. Jā, tā tas pat tīrīšanos lielākoties tas arī pastāst. Un vēl jau mūsu dzernu traktā zinātnieki ir pierādījuši, kad ir zernu smadzenes. Jā. Kādreiz neviens to nerunāja. Tagad to runā. Ja ir zernu smadzenes, tas nozīmē to, ka tur ir, pirmkārt, tur veidojās serotonīns. Zernu traktā veidojās 95% serotonīna. Ja mums nav serotonīna, tātad mums nav nekāda prieka vispār dzīvē. Mums ir depresija, mums ir slikts noskaņojums, un līdz ar to mums arī nestrādā neironi, jo mums ir viss kaut kas, ja. Nu, lūk, un zarnu traktā arī atrodas trešā nervu sistēma. Ja tātad tur ir, ja zarnu trakts ir netīrs, tur ir parazīti, tur visādi pūšana, rūkšana notiek, viss kaut kas nepareizi tur notiek, visi tur dzīvo tikai ne tie, kam jādzīvo, tikai ne dzīvās baktērijas, ja, tad tas visu laiku dos ietekmē uz smadzenēm. Tas pat ir pierādīts, ka Alzheimeriem slimība ir smadzenēs identiskas bojājums uz zarnu traktu. Jā, viņš atsaucās. Jā. Tātad, ja mēs gribam veselas smadzenes, mums ir jābūt tīram zarnu traktam. Jā. Un kā to izdarīt, lūdzu rakstiet Velgai. Rakstiet, zvaniet, tīramies. Jā. Tīram zarnu traktu, jā. Tā kā tīram trubas. Un līdz ar to arī atjaunosies viss pārējais. Mums augšā procesors uzlabos savu darbību. Nu, lūk, piektais iemesls, protams, ir neironi ir jāpaparo. Ja nepietiek to, ka mēs ēdam visādas, teiksim, toksiskas vielas, dzēram un ēdam, ja, nu, kas vairāk, kas mazāk, bet jebkurā gadījumā mēs izvairīties mēs no tā nevaram, ja. Bet vēl jau arī ir tas, kad šobrīd ēdiens ir tukšs. Zinātnieki vispār ir apēdinājuši, lai mēs dabūtu neironu darbībai un jebkuras šūnas darbībai nepieciešamās uzturvielas, ja, lai viņa darbotos normāli. Ja. Mums vajag 72 kg ēdiena, no kura tad var izspiest, jo augsne ir tukša,
Ja, augi tiek modificēti, viņi tiek migloti, ir pesticīdi, ir visādi tur cīdi, dažādi nitrāti, nitrīti, viss tiek kaut kā tikai apstrādāts un darīts viss tā, lai būtu pēc iespējas vairāk ēdiena, bet par šo ēdiena kvalitāti vispār neviens nedomā. Bet smadzeņu darbība ir tiešā veidā atkarīga no šīm uzturvielām un viņām ir jābūt, ja? Viņām ir jābūt katru dienu. Nevar tur tā, vot vienu dienu es došu aminoskābes, ja? Tur pēc nedēļas taukskābes, pēc tam vēl kaut ko padzeršu. Ja? Jābūt šai te šūnu uztura matricai, ja mēs gribam dabūt un atjaunot šos te, neironus un vispār viņus pabarot ikdienā. Ja? Jo es vienmēr, piemēram, salīdzinu ar nu, to, kad, nu, kā, ko var runāt, teiksim, psihiatrs vai psihoterapeits ar cilvēku, ja viņš pirmkārt ir nu, tā kā toksisks un otrkārt viņa neironi ir totālā badā, ka viņš nav pabarojis neironus, tātad viņš neirons vienkārši guļ. Viņš guļ, viņš negrib darboties, viņš negrib nedarboties ar jums, nesadarboties, lieciet man mieru. Ja? Nu, un, kā tajā pasakā par Ivanu Ceredēlu, ja? Ka viņš atnāca pie raganas un ragana viņam teica, uzcel man pirti, nu, uzcel man kaut ko viņai tur vajadzēja palīdzēt, es īsti nezinu, un Ceredēls teica, paklausies ragana, tu sākumā mani nomazgā, ieliec pirti, nu, tā kā pirtiņā, uzsildi man pirtiņu, pabaro, un pēc tam tikai vari no manī prasīt darbu kaut kādu, ja, un krievu valodā ir tāds C teiciens, ne, snačala pitaņie, potom vas pitaņie, sākumā ir uzturs, un pēc tam ir audzināšana. Mēs nevaram izaudzināt veselus bērnus vai gribēt no sevīm, ka mēs tagad būsim kaut kādi super puper cilvēki, kas varēs tad baigi kaut ko izdarīt, ja mēs tās tos neironus vispār nebarojam, mēs pat nezinām, ko viņi ēd. Ja? Mēs tikai domājam ārprāt, kāpēc man tā stulbā galva, ja? Stulbā galva, bet galva jau nav stulba. Mēs esam stulba, ka mēs neesam iedevuši galva. Ja tie neironi, tad es nevaru tā saprast, kas man ir jādod. Tad ir zvans. Aburtais loks. Zvans draugam, zvans, ko man jādod manam neironam? Ko mans neirons gribēs rītā brokastīs, lai darbotos? Jā, jāsaprot, ka mēs kaut ko neiedodam. Nu, lūk, un šīs te pavisam noteikti tādas svarīgās sastāvdaļas bez... Vai viņš neiziet pateikt, ka viņš pēc runā? Jā. Aizvēl viņš jau. Nu, vienalga, viņš vēl skaļāk nevar pabļaustīties. Viņš šīraks notiek. Mums vienkārši tik lapas notiek vajā intensīvo darbību. Nu, lūk, tātad neironā pilnvērtīgai darbībai mums vajag aminoskābes. Aminoskābes, tātad mums vajadzīgas 28, 7 no viņām neaizvietojamas katru dienu, jo šis te neirons pats, viņš sastāv no aminoskābes, viņam ir aminoskābu struktūra. Neironam ir aminoskābes struktūra, tas ir tik grūta tēma, man ir tik grūti koncentrēties. Viņš domā, ka viņš vienalga var turpināt runāt. Nu, vai man nevajadzēja ļaut izkustēties? Tātad... Es sajaucu. Nē, es neko nesajaucu, es vienkārši neatceros, ko es gribēju teikt. Protivitī nav veikalā. Tātad, nu, būtībā šī aminoskābes ir neirotransmitēji. Ja mēs nedodam aminoskābes, nekādas smadzeņu atjaunošanās nekad nenotiks, jā. Un ja mēs gribam vai nu maziem bērniem vai veciem cilvēkiem atjaunot smadzeņu darbības, mums ir jādod riktīgi aminoskābes. Viss superīgāk un visā ātrāk pēc 23 minūtēm mūsu neironu pabaros protivitī. Ideāls produkts. Gaidīsim, kad būs decembrī, jā. Gaidīsim, lūksim Dievu, ne, iznībā man tiešām ir protivitī fani un man katru dienu zvanā, kad būs protivitī, ja? Jo viņš ir tik tīras aminoskābes, kuras nerada toksisko piesāņojumu organismā un ir zinātniski pierādīts, ka pēc 23 minūtēm šīs te aminoskābes jau ir šūnā. Tātad šūna jau ir pabarota, viņi ir citas kvalitātes vispār šūna, ja?
Nu tā tad, un bez aminoskābēm principā nedarbojās neviens process organismā, neviens, jā. Visiem, kam reibst galvā, kam ir slikts garastāvoklis, kam ir kaut kāds vājums, bezmiegs, nogurums, kaut kāda depresija, jā, padzeriet aminoskābes. Tātad vēl mēs varam izvēlēties bērniem it īpaši spirulīna noderēs, jā. Vai arī chlorella, šīs te zaļās aļģes kopā ar chlorofilu ir ideāls aminoskābi arī avots, jā. Spirulīnā ir vispār, spirulīna ir dabas brīnums, nu chlorella arī skaitās kā smart food, jā, ļoti augstas kategorijas šūnu uzturs būtībā, un spirulīnā ir visas 17 neaizstājumās aminoskābes, jā. Un chlorella arī ir ļoti daudz aminoskābi. Plus vēl tur ir B grupas vitamīni, kas arī veidot neirotransmiters un tā tālāk. Tātad nākošais tāds neironu barošanas un atjaunošanas pamata elements ir fosfolipīdi. Un viņi mums atrodas produktā korallecitīns. Jā, varbūt kāds ir pamanījis, ka sāk dzert lecitīnu, negribās saldumus, parādās vairāk enerģijas. Aiziet liekais svars, jo viņš ir žuldzinājis, viņš palīdz šķelt taukus un tā viss tur labi notiek, jā. Un kas vēl ir fosfolipīdi? Viņi piedalās neironu mielinizācijā. Tātad, nu, lai mēs kaut ko vispār atcerētos, mums vajag šīs te saites noformēt. Un šie te mielinizācija notiek ar fosfolipīdiem. Ja tauki ir, tad ir atmiņa. Ja nav, nav. Ja tas ir zinātniski pierādīts, ja, un šie te tīrie fosfolipīdi, viņi arī ļoti ātri uzsūcās un ļoti labi darbojās šajos visos procesos. Tālāk, tās ir gan intelektuālās spējas, gan aknā, gan smadzeņu enerģija, ja, jo mēs zinām, ka no taukiem rodās vairāk enerģijas nekā no cukura. Uz taukiem, jo smadzenes principā ir treknes. Taukainas, tur ir tikai aminoskābes un tauki pa lielam, vairāk tur nekā nav, ja, un visu to cehu apgādā, tātad kapilāri, nu, teiksim, asins kapilāri, caur kapilāriem, tātad tās barības vielas jānodrošina, lai viņas piekļūtu galvai, ja, šiem te neironiem. Nu, lūk, tālāk produkts omega. Ja, viņus var gan kopā ar fosfolipīdiem, gan atsevišķi, bet par omegu mums ir daudz pētījumi pasaulē bijuši, ja, un tas ir vispār jau ļoti zināms, būtībā elements viens no zināmākajiem, varbūt jau vēl zināmāks kā aminoskābes, jo nu, šeit īstenībā ir pierādīts, ka omega paaugstina prāta spējas, ja, tātad spēja, bērni spēja ātrāk attīstīties, ja, tātad viņiem kognitīvās spējas uzlabojās pa 168%, tātad tā spēja pieņemt lēmumus, vispār izdarīt kaut kādas tur darbības, ja, kaut ko saprast, ja. Nu, lūk, tātad palīdz pie depresiju un neirožu gadījumos, jā, palīdz un pasargā no vecuma marazma, kas mums ir. Ja ēdīsiet omegu un lecitīnu un aminoskābes un visu to, ko mēs sakam katru dienu, vecuma marazmas, ticiet man, jums nedraud. Un no Alzheimera, jā. Nu, principā apmēram 80% cilvēku ir labot augstskābu deficīts. Tas ir pierādīts, jo principā viņam vairs nav ēdienā ļoti grūti dabūt. Olās vairs lecitīna praktiski nav. Zivis mums ir toksiskākais ēdiens, ja visi laši. Nu, ja jums izdodās būtībā tikt pie labām zivtiņām, kas patās pie mums zvejojās tīros ūdeņos, jūs esat ļoti laimīgi cilvēki ēdiet. Ēdiet pilnu muti. Es pati esmu zvejnieka meita, es zinu šos te zivs garš. Es esmu no mazotnes barot ar tām zivīm. Un es teiktu tā, ka mana vecmāmiņa nodzīvoja 85 gadus, varbūt viņai bija citas problēmas, bet atmiņa viņai bija laba. Atmiņa bija visu zināja. Es zinu, viņa vienmēr, kad neviens neatcerējās, kur kas ir, visi prasīja omei.
Ome, kur tas? Un Ome vienmēr visu zināja, ja? Tagad kādas Omes ir, viņa nezin 20 gadus, nekas viņa ir, nekā sauc viņas mazbērnus, ja? Tāpēc tas ir ļoti būtiski. Omega ir jāēd. Iesim makšķerēt? Jā, viens manam brālim, viņš tagad ir alūks, ne makšķerēt. Atved zīvis brāli, ja? Pat kanālu. Jā. Tātad fosfolipīdi, ja? Tālāk magnēzijas. Ir koralmagnēzijas. Taurināta formā, principā, mums nav līdzvērtīga produkta pasaulē. Mm-hmm. Būs arī gaidiet decembrī, būs viņš pieredzīt. Viņa tā gaidam, ja? Bet var izvēlēties magnīs. Mums ir arī tāda sinerģēzerī. Tie, kas atnāca uz lekciju, tie tiks pacienāti ar šo dzērienu. Un magnīs mums vēl ir, man liekas, bija arī Daily Delicious. Jā, kokteili, aminoskābju kokteilis, starp citu ļoti labs arī smadziņu darbībai bērniem var dot, jā, kā veselīgu uzturu aizstājēju. Magnīs ir arī spirulīnā, man liekas arī chlorellā ir magnīs, jā, nu tātad salasam kaut kur, jā, pagaidām, ja trūkst. Laks maksā, ka tīramies, jā, ir arī magnīs, ultimatā ir magnīs. Nu, lūk, tālāk es gribētu pastāstīt par produktu vēl. Produkts tāds kā Gotu Kola. Viņš ir īstenībā salīdzinoši lēts un īstenībā diezgan, kā saka, varbūt kāds nezin viņu, bet viņu vajag arī padzert ik pa laiciņam, ja? Jo viņam ir, nu, ir pierādīts, ja, ka viņš uzlabo asinsrīti asinīs, uzlabojās atmiņa, stimulējās domāšanas process, ieteicams arī garīgo slodžu, neirožu, depresiju gadījumos dažādu, paaugstina dzimumtieksmi. Tas uz šo neatiecās, bet varbūt kādam aktuāli. Un normalizē centrālās nervu sistēmas darbība, kas arī nav mazsvarīgi, ja? Tad, protams, mums vajadzīgi arī vitamīni, koenzīmi. Koenzīmes Q10 var palīdzēt arī atjaunot neironu saites, ja? Un vispār koenzīmi ir tie, kas nodrošina neirotransmiteru sintēzi, izrādās, ja? Un nervu šūnu savstarpējo sazināšanos un info nodošanu citiem audiem. Tātad vitamīni mums arī vajadzīgi tādā dikpalaiciņam ultimates, ja? Kas mums ir arī tīrīšanās kompleksos, kola vadā arī mums ir ultimates rītā, vakarā, ja? Un tā aktivīnu. Jā, aktivīnu var ļoti labi padzert, ja? Ultimates aktivīns. Nu, un tā. Un noteikti viss, kas saistāts ar B grupu. Jā, B grupu arī vēl kas stāstīs, ka pa grifoniju runās, jā, bet, nu, būtībā B6, B12 nodrošina ir tie galvenie psihoemocionālā stāvokļa nodrošinātāji. Mums ir atsevišķa B grupa, jā, un tad B grupa ļoti skaisti iekļaujās magnēzijas un aminoskābes, jā, tātad šajā sinerģēzerī. Īstenībā, tad, kad viņu iedzer, es nezinu, kā jūs viņu jūtat, tad, kad iedzer sinerģēzer, aiziet tāds, tā kā migla noiet no tām smidzenēm. Un pēkšņi liekas, ka nu, tā kā vieglāk gan domājās, gan viss pārējai procesi notiek. Nu, lūk, tālāk, tātad par šūnu uzturu jūs sapratāt, ja? Tālāk par stresu. Jā, nu, stress tas ir mūsu gadsimta tāds, nu, īstenībā tāds pamatīgs ienaidnieks, jo tāpēc, kad, un arī kas attiecās uz neironiem, tieši stresa laikā faktiski neironu atjaunošanās nav iespējama viņu uzreiz, ja tas arī ir, es vienkārši te ieskatījos, bet es domāju, tad es vienkārši labāk stāstīšu no savas pieredzes, jo tas arī ir viss, kad vienkārši visi neironi iet bojā, jauni neveidojās, tāpēc man tāds arī ļoti, ļoti liels aicinājums, nu sākam pievērst tam stresa stāvoklim uzmanību, jo tāpēc, kad arī nu, ļoti daudzi cilvēki jau šobrīd jaunāki aiziet ar dažādiem insultiem un ar dažādām pārējām kaitēm, jo ko dara pirmais stress, ko dara? Viņš saskābina asinis,
Ja, uzreiz tiek ļoti intensīvi traucēta mikrocirkulācija, kā jau Vineta arī stāstīja, kad tieši smadzenēs ir ļoti izteikta mikrocirkulācija, bet pie stresa momentā tas tiek apstādināts. Un ļoti bieži arī taisot tās plašas analīzes un skatoties cilvēkus, visas sistēmas tiek grautas tieši dēļ stresa, jo mums iekšā sēž kortizols. Un kortizols tagad jau, tad, kad iet nodot analīzes, tad katram cilvēkam jau tā ir tā kā norma, ka kortizols jau ir nenormāli paaugstināts. Bet tā nav norma, tā tas nevar būt, tāpēc ļoti, ļoti vajadzētu patiesībā iedziļināties un tajā pārbaudīt, jo kas tad ir kortizols, ir stresa hormons, ko izdalā virsniere, ja? Bet ko viņš dara, kā var konstatēt to faktu, kad šis kortizols mūsos ir. Pirmkārt, kas attiecās, tas ir, viņš aiztur šķidrumu. Ļoti bieži nevaram saprast, no kā man tūskas, no kā man šķidrumi, kas tas tāds ir. Kāpēc svars liekas? Jā, kāpēc svars liekas? Kāpēc nevaru nomest svaru? Jā, jā tieši, tieši tāpēc, ka tas ir kortizols. Īstenībā man arī ir ļoti smuki, kas padzer pentakānu. Ar grifonī kopā ļoti smuki šī tūska iet prom. Kortizols ir pumpas meitenēm uz sejas, viņas ir tādas jau nepārtraukti iekaist. Es vienkārši stāstu tās pazīmes, kas varētu saprast, kad ir kortizols paaugstināts, jo ļoti bieži mēs par to nu, nedomājam un nerunājam. Tieši tā arī svaru. Daru to, daru to, daru visu kaut ko, vot neiet man svars nost. Kortizols. Kortizols visbiežāk šeit krājās, ja? Sievietēm vēdera augšdaļā. Ja krājās šeit tauciņš, tad visbiežāk tas ir kortizols. Arī tā kā nepārstrādājās. Ir slikts garstāvoklis. Loģiski. Neironi neatjaunojās, par kādu garstāvokli mēs vispār runājam, jā? Depresija. Un no kortizola, ko es vēlos arī nu, ļoti akcentēt, mēs ļoti ātri novecojam. Ļoti ātri no kortizola novecojam. Un citi, kad saka, ka tās, nu, pelēks jau tādas sejas, jau tādas pagurušas, tās ir kortizola sejas, jā, viņi atņem tā kā cilvēkam. Tad ir cukurdiabēts, var izveidoties, ja mēs visu laiku dzīvojam tik ārkārtīgi paaugstinātā kortizola līmenī, jā. Cukurdiabēts, traucē vielmaiņu, to jau es tā kā minēju, jā. Osteoporozes rašanās arī var veicināt kortizols, ja? Saistaudu vājums, arī kortizols, jo kortizols, saka, viņš jau bojā tā kā visu. Vairoga dziedzeru disfunkcija un atmiņas zudums, jo tāpēc, kad viņš izjauc vienkārši visas šīs neironu saites, viņš bloķē, viņš viņus izjauc, jau neironi vietā nerodas, līdz ar to kortizolu arī ir ļoti grūti uzņemt tās barības vielas, ja, jo tā arī ir, kad daudz saka, es tīros, es daru to un to, un man tur kaut kas nav, viss ir īstenībā, nu vienkārši, ne vienkārši, bet ir tik paaugstināts kortizols adrenalīns, kad tas iekšējais, citi saka, es nestresoju, bet tas iekšējais stress ir ļoti, ļoti liels, kad mēs iekšēji stresojam, domājam, ja, un tad jau īstenībā tas ir jau tāds nevajadzamais stāsts, tas viss iet uz riņķi, kad mēs nevaram no tā tikt vaļā, tad galvenais, ar ko mēs varam arī sākt, ka cilvēks iekšēji apzinās, kad ir tas stress un viss pārējais, tikt galā ar kortizolu. Un viens no tiešām, pirmkārt, tas ir arī organisma attīrīšana, jā, un tad, kad mēs sārmaina ūdens dzeršana un organisma attīrīšana, un paralēli dzeram grifoniju, kad, jā, organisms jau ir izmocīts tādā ilgtermiņā, jā, tad grifonijā ir arī B grupas vitamīni, B6, B9, B12, kas ir ārkārtīgi svarīgi arī tiem, kam ir dažādi tie psihiskie traucējumi vispārēji, tad daktari arī lieka B grupas vitamīnas dzert. Bet tieši kā Vineta arī minēja, uz neironiem, uz nervu impulsu pārvadiem, tā ir B6, B9, B12, jo bez B6 grupas vitamīna B12 nav iespējams dabūt, jo viņš viņu tā kā sintezē. Un ar ko grifonī kā augs ir ļoti īpašs,
Viņš principā ir arī pēc pētījumiem, viņš ir identisks antidepresantiem. Tāpēc nav jāķerās uzreiz pie antidepresantiem, kas to neironus tā kā bloķēs, bet grifonijai ir ļoti īpaša spēja ieiet smadziņu šūnā ar 5 HTP. Tas ir tāds, ko arī smadziņu šūnas tā kā atpazīst, ielaiž iekšā labprāt, jā, un viņš visu to kortizolu, adrenalīnu pārveido laimes hormonā, serotoninā. Un ļoti smuki arī regulē miega un nomoda hormonu, ja, kad mēs arī smuki mums izveidojās, varam pa nakti smuki pagulēt, atpūsties. Melatonīnu, jā, viņš rada. No serotonīnas pēc tam naktī pārvēršās pa melatonīnu. Mums ir forši iediņš tā. Jā, tā kā, principā, kad jau ir gan pirms menstruālā cikla, kad jau mēs esam uzaugšies, var arī, jā, principā, tas varbūt tās nav par tēmu, bet arī alerģiskiem bērniem, arī iesaku grifoniju, arī jo, jau, nu jā, alerģiju mēs tur paskatāmies, tad viņš arī bojā. Arī šis neirons saits, jā, ļoti labvēlīgi iedarbojās uz galvas smadzeņu funkciju, jā. Tātad, jau teicu, normalizēja miega nomoda ciklu un uzlaboja ir nomākts garstāvoklis, depresīvi stāvokļi. Un, principā, ja cilvēks ir maksimāli sevi izdzinis un viņš jau dzīvo uz to nākotnes resursu, arī galva un vispārējais, tad grifonī var arī tā kā likt bišķi pagulēt vienu dienu un atpūsties, ka tāds, nu, bet tas nav uz tādu ilgāku, jo viņš arī tad atvieglo tos simptomus, kas ir hroniska tāda noguruma rezultātā radušies. Un mindsets. Es jau arī tā kā stāstīju par mindsetu. Īstenībā man šis ļoti šis produkts, man viņš tiešām ļoti patīk, jo es jau pašā, jā, es jau pašā sākumā jau stāstīju, kad man bija pašai tā pieredze, kad es atmostoties no operācijas, es saprotu, kad es neko nesaprotu, kad tas smadziņa ierastais stāvoklis, kad viņš, tās smadziņas, kad ir bijušas pabarotas, viņš nenormāli jaudīgi ir strādājis, tu var izdomāt, tur 10 lietas uzreiz, tu darbojies, tu zini, tu viss, un pēkšņi tu sēdi, un reāli tu saproti, ka tu nesaproti neko. Es ļoti lielās devās dzēru gan mindsetu, gan protivity, ļoti izteikti, tiešām varoju smadzenes ļoti, nu, es īstenībā nedēļas laikā es biju tā kā atguvusies. Jā, mindsets ir uz L-karnitīna augu bāzes, un principā viņš ir visas centrālās nervu sistēmas funkcijas uzlabošanai, jā. Tā kā viņš uzlabo atmiņu, stimulē domāšanu, tas arī ir, kad viņš tā kā veicina to impulsu pārvedi, jā. Te arī ir, kad tie dažādi medicīniskie nosaukumi, es viņus varbūt arī nesaukšu. Viņš tā kā paaugstina smadzeņu enerģētisko vērtību, jā, tā kā liek visam dod enerģiju un palēnina organismu novecošanos. O, es viņu tad vēl dzeršu, jā. Tā kā, un tirozīns un teanīns arī aminoskābes ir iekšā mindsetā, jā, kas arī tā kā atbild par to, lai adrenalīns pārveidotos, jā. Lasi. Šī tas tev patīk, jā. Novērst aterosklerozes. Veidošanās, jā, darba spējas. Arī ir B grupa, B6, B9, B12 iekšā, jo ja mēs viņu tieši uz neironu darbību, ja tad B6, B9 ir obligāti. Bez tā nekas vispār nenotiek, kas ir ļoti pēc stresa, jā, uz tieši kā es arī stāstīju pēc operācijām, pēc galvas smadzeņu traumām, ja, kas ir cietuši pēc smadzeņas satricinājumiem, sportisti, kur ir guvuši vot motosportisti, kam regulārie smadzeņas satricinājumi, ja, traumas, nu jādzer ir mindsets un principā viņu var dzert, ja, es izstāstīšu sastāvu, tad pastāstīšu, kā viņu dzert. Reišī sēne, ja,
kas ir ļoti daudzpusīgs, pozitīva iedarbība uz centrālo nervu sistēmu, ja? Tas noslēpums ir tas, kad viņi tā kā nomierina tādu jau pāruzbudinātu visu to nervu sistēmu, kad jau jau nezin ko, ja? Tad viņš tā kā vienkārši viņu neutralizē. Un arhīviem arī ir zināms, ka Min dinastija jau Reishi Sēni jau ir ārsti jau lietojuši, jā, jau 1368. Gadā jau. Tas ir jau ļoti tāds, šī dabas viela viņiem ir zināma ļoti, ļoti sen. Īstenībā jau visas šīs te dabas vielas ir zināmas ļoti, ļoti sen, jau gadu tūkstošiem tika lietotas, jā. Nes kāpēc mēs esam aizgājuši pie antidepresantiem, kādā sakarībā vispār, no kur mēs esam aizgājuši, kāpēc mēs šīs te dabas vielas esam aizmirsuši, ja? Tad mums ir jāmācās pašiem kļūt savu nutriciologiju. Tieši tā. Tā vēl sastāvā ar ingveru sakni, ginkgo biloba, glutukol, rozmarīna ekstrakt, ja? Kas ir arī dabas izcelsmes antioksidanti, kas tonizē asinsrites sistēmu. Ja? Tieši tas mums arī ir ļoti svarīgi galviņai. Ja? Asinsrites sistēma, tas ir nu, pats svarīgākais. Skābekls, asinsriti, mazie asinsvadi, ja? Un lipuskābe aktīvs antioksidants, jā, N-vitamīns citur, kur mēs arī redzam. Un, principā, kā viņu ļoti iedarbīgi tad var lietot šo mainicē, tas viņu lietoja arī kā tējas veidā divas, trīs kapsulas, vai tad, kad ir atkal kaut kāda sanāksme sapulcē, vai tad, kad jau jūtam, kad galva ir nogurusi, kad atkal vajag neironu saites atjaunot, dot impulsu, vienkārši ar siltu ūdenīti kā tējas veidā izdzert, tas ir visefektīvākais. Starp citu brīnišķīgi arī viņu zarnu traktu tīrīšanas procesu atdzert, un arī kolavadā. Es speciāli šoreiz arī mēģinu tieši kolavadā četrās nēšanas dienās, tad, kad jādomā, joprojām ir jāturpin domāt, jā, tad brīnišķīgi mindset kā tēņu padzert. Principā, jā, tas ir par nerviem, par nervu sistēmu, jo, nu, arī skatoties cilvēkus un komunicējot ļoti visu laiku, jāsāk ir ar nervu sistēmu. Nu jā, jo kamēr to kortizolu neizvadīs no organisma, ļoti grūti to uzlabot to smadzeņu darbību, jo paši zinat, ja, pēc stresa cilvēkiem mēdz pazust atmiņu. Viņš nesaprot, ko viņš darīs, vai viņš pat nesaprot, ko viņš dara. Ir kādreiz jums tā bijis, nu, kad sastresojās un pēc tam vispār tā kā pazūd, vispār pat pirmkārt kaut kādi notikumi, ja, un arī grūtāk pēc tam vispār savākties, nokoncentrēties, ja, un arī pavisam gudri cilvēki, kam galvā ir pilnīgi, kā saka, enciklopēdijas, vai ne, kā saka, bibliotēka, ja, ja viņš ir kortizolā, viņš, nu, teiksim, iziet publikas priekšā, un ja viņš ir kortizolā, viņš neko nevar dabūt ārā no tā savu procesoru. Ziniet, tā ir skolēniem, viņš aiziet tāfels priekšā, vai tu esi mācījies, viss. Viņš it kā mācījās mājās, viņš visu zināja, un viņš iziet, teiksim, aiziet skolā, ja, klases priekšā, un viņš neko nevar atcerēties. Ja, tātad mēs barojam neironus, ja, dodam grifonu, palīdzam tam bērnam tikt galā ar šo kortizolu. Ja. Un es paši sev arī. Jā, vēl viena lieta, ko es arī gribēju pateikt, ko es arī tagad saku visiem cilvēciņiem, ko es arī konsultēju. Tad, kad ir tas stress, kad jūt, kad, nu, vienu patās ar kādu sastrīdējās, kaut kas uznāca ar kortizolu stresu, sataisiet H500 ar pentokānu siltā ūdenītī un izdzeriet. Vienkārši šo kortizolu vai nu koraļu ūdeni vai kā, izskalojiet viņu ārā, un arī pēc tā kortizola, ja, parasti pēc tāda ārkārtīga liela stresa, jūs vienmēr esat ievērojuši tāds nogurums, viss, vienkārši cilvēks izslēdzās. Tas ir vienkārši viss asins, viss paliek skāps, tāpēc negaidiet, kamēr jūs nogursiet, izdzeriet šo silto ūdens glāzi, lai to smuki visu dabūtu ārā, ja, un lai viss sistēmas atjaunojās, un kā pils muskrinamies, paskatieties uz mums, ja? Paskatieties uz mums, kā pīles! Viss laiks tev tālāk. Jā.
Bet, nu jā, par to ir jāpiedomā, nedrīkst pieļaut, kad viņš ilgstošo nav nekas nāvējošāks gan smadzenēm, gan visam organismam, kā ilgstošs stress. Un tāda vēl metode, ko es arī vienmēr iesaku, ja jūs esat sastresojušies, ieiet vai nu sāls vannā, vai nu ieiet pirtiņā ar sāli, vai vienkārši dušā un norīvējieties ar sāli vai teiksim, aplikācijas uzlieciet un pastāviet, ja? Jo sāls ļoti labi velk ārā stresu. Nu, toksīnu stresu un pēc tādas vanniņas vai pēc tādas dušas ar sāli cilvēks kļūst daudz mierīgāks, ja? Un mums ir bijuši pētījumi, ja, kad mēs, teiksim, cilvēkam uztaisam vannu, iebaram mūsu vannas sāli ar mikrohidrīnu, ja, tātad ļoti sārmainu sāli, cilvēks tur paguļ un pēc pusstundas, nu, teiksim, ir sārmaiņš šis ūdens ar šādu sāli, ja? Un pēc pusstundas viņš nāk ārā un šis ūdens jau ir skāps, tātad tas ūdens ir paņēmis tās toksiskās vielas, to stresu, bet cilvēks ir palicis tāds mīkstāks, pūkaināks, ja? Tāpēc vajag domāt visas metodes, kas vien palīdz, ja? Kurus vien palīdz, lai varētu tikt ar to galā. Nu, kas Jurim ir sākās? Jūs tik smējā, no? Neteiksi? Ai, ja dzīvnieku kaut kādu vispār zikāt. Dabā, toksiplāzma nebūs? Nē, nu... Dzīvnieku vannā ielikt, lai nav, jā. Lai tik bieži nerei? Nē. Dod dzert sunim sausu. Lai pūkaini nāks, tiksim. Ā, no šīs sausa mikrohidrīnu viņš nebūs tik mīksts un pūkains, jo viņi, nu, jūtās tas, jā. Bet, nu, jā, par dzīvniekiem es vispār neesmu dzīvnieku un māju dzīves piekritēja. Tātad dzīvniekiem ir jādzīvo ārā un cilvēkiem jādzīvo ar iekšā. Nevelti visas gudrās tautas dzīvnieks iekšā nelaida, zinot to, ka toksoplazma var noēst viņu neironus. Jā. Un bērnu veselība tā tiešā veidā bojā, ja tā kā attīrīšanās un vēlreiz attīrīšanās. Nu, lūk, ko es vēl nepateicu, kas jūs droši vien ļoti gaidījāt? Neironi un alkohols. Jeb to man neteikšu. Jā. Lietojot alkoholu, būtībā pēc alkohola lietošanas smadzenes sāk zaudēt spēju veidot atmiņu. Jā, kāpēc otrā dienā sāp galva? Tāpēc šī te kapilāra ir ciet. Un neironi mirst un masveidā iet bojā. Jā, masveidā. Tātad, un veidojās, nu, teiksim, ja paņem alkoholiķa smadzenes un pētījuši ir cilvēki, ja, ka tur ir pilnīgi nav apgabalu, veseliem apgabaliem šie te neironi ir atstājuši šo te gudro galvu. Tādēļ, ja jūs dzerat alkoholu, tad lūdzu mācaties dzert pirms tam fonditoksu, pēc tam fonditoksu, korāli kā sorbentu, pirms, pēc, H500 no rīta vakarā, pentokānu no rīta vakarā, jā, lai pasargātu aknu, pasargātu neironus. Edziet, kā mēs zinām arī! Jā, jo, nu, bīstams pasākums, bīstams, jā. Uh-huh. Un nu, tā jau tikai liekas, mēs jau te neesam nekādi alkoholiķi, bet, ja, piemēram, pačolē kādu, nu, teiksim, paskatās, kā tad tie cilvēki atpūšās, nu, regulāri, ja? Tātad alkohola lietošana notiek regulāri. Tāpēc esam gudri, dziļojam zaļi. Vēl ko es pateikšu par sportistiem, arī, ja, kā saka, jo lielāki muskuļi, jo sliktāk strādā galva, sports ir veselīgs, viņš ir vajadzīgs, bet ir cilvēki, kas fanātiski ar to nodarbojās, iztērē visus organisma resursus tikai kaut kādām fiziskajām aktivitātēm, ja? Un pēc tam grūti savākties, ja? Grūti vienkārši domāt, neko negribās, ja? Jo viss šis te, visas tās labās vielas ir iztērētas kaut kur, ja? Un tad meitenēm beidzās menšreizes bieži vien, ja? Atsakās šī te reproduktīvā funkcija, ja? Jo sportists cērē 6 reizes vairāk enerģijas nekā parasts cilvēks, ja, un smadzenes, zobi. Jā, zobi arī izbirst, un būtībā jau smadzenēm arī vajadzīga enerģija, smadzenes tērē vēl vairāk gan drīz enerģijas nekā muskuļi, ja, un, nu, nevar izrauties uz divām frontēm, tāpēc es neko nesaku sliktu par sportistiem, visu cieņu, bet pārmērīga, nelīdzsvarota aizraušanās arī var novest pie disbalansa, ja, un nepavelti, ja, tur, kur sportisti
mācās, ja nu viņi ir atbrīvoti no eksaktajām, ja nu vairāk viņi skatās tā kā, nu kad šito nepavilks, ja vai nu sports, vai nu, nu protams, ir ļoti gudri sportisti, es neko sliktu nesaku, sports serotonīnu rada un mikrocirkulāciju uzlabo un viss ir super, bet normas robežās, ja, jo īstenībā sportistus izdzen, tas ir šausmīgi, ja, tas vairs nav par veselību, ja, kādā, teiksim, tajā režīmā daudzi darbojās un Un dažreiz ir žēl skatīties. Lai nu ļoti intensīvi ir jābaro trīs reizes vairāk, jo mēs arī, kad bijām lielajā formā, tur nāca skatus tieši sportiste, nu viņa ļoti baro šos smadzenes un vispārējo. Nu jā, viņiem viss tas pats tikai reizes trīs, jā. Un attīrīšana vēl svarīgāka, ja, jo akna nogurs to visu filtrēt un, un viss, viss ir tā, tā kā... Nu lūk, ko mēs vēl nepateicām? Par neironiem. Galvenais atcerties, ka viņi atjaunojās, ja mēs dodam pareizās lietas, atbrīvojamies no liekajām lietām un, un, un iedodam smadzenēm to, no kā viņas arī pārtiks, tad mums nav neiespējamu lietu. Nav. Tas ir tā, ir labā ziņa, ka viss atjaunojās. Jā. Mm. Viss atjaunojās. Vēl jūs variet, es esmu citātīšu jaunumus, kas negrib piesāņot organismu un grib iedot tīras aminoskābes un vitamīnus un visu kaut ko savam organismam. Ir jauns kokteilis, mums redzat, ar mango un apelsīnu garšu. Visi gaidīja, tie, kas gaidīja, no šodienas viņš ir tirzniecībā. Ja? Nu, ir arī vēl šokolādes aveņu. Un vaniļas garša, bet šīs te arī ir tīras aminoskābes, ja viņas jau ir fermentētas. Viss tīrākās aminoskābes, kuras uzreiz momentā iedod smuku sātu, galva darbojās, šeit visas šūnas ir pēdus, kuņģis nav noslogots, ja, un viss ir labi. Un sekojiet līdz arī attīrīšanās savam režīmam, ja, jo kā piemēram es zinu, kad man ir jāattīrās, ja, tad, kad sāk nevilkt procesors, daudz gribās gulēt, ja, tāda parādās tāda miegainība un tāds tā kā jau bremzē, bremzējās mazlietiņi galvas smadzenes, kā šobrīd piemēram, ja, un tad es saprotu, kad ir laiks attīrīties, jo, nu, pēc tīrīšanās tā sajūtas ir pavisam citas. Domāšanas asums, viss ir savādāk. Jā, un ar ko mēs tīram zobus? Tā, jā, tas mums ietekmē. Jā, vēl ķīmija. Jā, tu stāsti. Ak, todas! Jā, tas speciālisti. Mikrobraits, jā, īstenībā, īstenībā es šo līdzekli ļoti ilgi nenovērtēju, tāpēc, ka... Es nebiju aizdomājusies arī līdz, kas mums liekas, vienkārši mazgājam zobus, kāda starpība? Ir starpība pirmām kārtām. Starpība ir tajā, ka zobu pasts, kur ir flors sastāvā, bloķē vienu no fermentiem, kas izdalās siekalās. Tad, kad mēs ēdam, mums siekalās jau ir amilāze, jābūt jau četriem fermentiem, ja? Kas veido šo amilāzi, kas pārstrādā ēdienu un tad nu, attiecīgi tas viss iet zemāk. Tā kā ir viens jau tātad ar floru parastā zobu pastas viņas bloķē šo fermentu, tātad mutē jau nepārstrādājas ēdienas pareizi. Bet kas man patīk tieši šajā zobu, tas ir zobu pulveris. Pirmkārt, mana meita vienkārši sāka visu laiku tīrīt zobus. O, yes, es laimīgi, parasti tur... Ziniet kā, mammas tēti zina, kāds ir bērnu dzīt zobus mazgāt. Bet ko viņa pateica? Viņa saka, mammu, tad, kad es iztīru šo pulveri zobus, man viņa ir slidīgi visas dienas garumā. Viņai ļoti veiksmīgi, ļoti ātri pazuda zobakmens, par ko es vienkārši biju ļoti pārsteigta. Un arī šeit sastāvā ir, jā, gan alvei viss, viņš arī, ja ir iekaisušas smaganas, ja ir kaut kādi, tā kā mazi kaut kādi caurumi, lai tas process neiet uz priekšu. Un kas ir arī ļoti svarīgi, kad mums ir jāsaprot, kad mazgājot zobus, mums taču caur smaganām gļotāds, kas pat taisno aiziet smadzenēs, jā. Asinsritē. Vielas, jā. Jā, tā kā ir jāsaprot, kad arī ar ko mēs visu pārējo daram, kaut vai mazgājam zobus, jo ikdienā tiešām mēs līdz tam vienkārši neaizdomājamies. Tā kā tāpēc mikrobraits ir brīnišķīgs tā kā līdzeklis, ar ko tīrīt zobiņus.
Jā, lai nenonāvētu īstenībā neironus, jo ir pierādīts, ka fluors, kas ir zobu pastās un tās ķīmiskās vielas, viņas nobloķē čiekurveida dziedzeri un cilvēkam būtībā atslēdz domāšanu, jušanu, saikni. Ja? Un plus vēl mums ir jādomā, ar ko mēs mazgājam māju, ar ko mēs mazgājam traukus, ar ko mēs mazgājam visu. Visu to, kas mums ir apkārt, ja mēs jau sen esam šeit Karoļa klubā, mācamies dzīvot zaļi, laivi, ja, zaļā ķīmija. Tur citu šai kastītei ir atlaide 1+1 pēc vienu kastīti, tātad tur ir visi mazgājamie līdzekļi ar 100% bionoārdīšanos no dabiskām vielām, bet mazgā superīgi. Jā. Ļoti labi mazgā, un ir viena kastīte, un otra neko vēl da nopirka, otra viņai dāvanā, otra tiek ļoti dāvanā. Ja, tātad 1+1, lai vaļējai ķīmijai, ja. Jo, nu, mums ir jāsaprot, ja mēs visu laiku, mums tieši mēs mācāmies nutricioloģiju pie profesoras Krasiņikovas, un viņa mums teica, ka jūs pat nevarat iedomāties, cik spēcīgi sagrāja organismu, veselību un visu mūsu, arī šo te procesoru darbību, neironu darbību sadzīves ķīmiju. Tā ka jūs visu laiku velkājat drēbes, ja, kas mazgāts ar ķīmiskām vielām, jūs guļat uz tiem palagiem un elpojat, ja, tad jūs vēl mazgājat zobus ar ķimikālijām, pēc tam jūs mazgājat matus ar ķīmiskām vielām, pēc tam jūs matu lakos pūšat, pēc tam krēmus ziež, ja, vēl sievietes ar ķimikālijām, tāpēc šeit mums ir viss tā kā tāds zaļās dzīves komplekts, mēs nelietojam ķīmiskas vielas vairāk, mēs pamēram mēģinam izsargāties no tā visa, ja? Ar ko mēs mazgājam matus? Jā, šitais būs ar ko trauku mazgājamais līdzekus? Jā, nu superīgs, redzi, allergy free, ļoti ilgi pietiek. Ļoti labs produkts. Tad, kad viņa nebija, ak, Dievs, man bija karsts telefons. Kad būs trauku mazgāties? Kad būs? Es vairs nevaru normāli izmazgāt, tad nomazgāt traukus neko, vai ne? Jā, un viņš arī augļus var mazgāt. Jā. Es arī visus augļus, visus banāns, visu no veikala, ko es atnesu, es nu, visu nomazgāju ar viņu, lai bērniem visiem ir droši, lai arī tas mums nav jāēd. Nu, un arī, jā, šampons un balzāms man ļoti patīk. Tas arī ir. Īstenībā viņi ļoti brīnišķīgi arī veicina matu augšanu. Arī mati brīnišķīgi ļoti, ļoti patīk no dabīgām izejvielām. Jā, nu un plus mums vēl ir jāaizsargājās no elektromagnētiskajā starojuma. Priekš tam mums ir neitroniki. Tev ir uz telefonu? Nu, bet protams! Viņi mēs parādīsim neitronikus, jā. Jo būtībā, ja asinis vienu minūti parunājot ar pa mobilo telefonu, viņas saiet sleģos neironi, absolūti neņems, nu, neseņem skābekli. Un priekš tam ir zinātnieki izdomājuši šādu te režģīti speciāli, viņš tur darbojās, tas viss ir pierādīts, mums ir pierādījumi, ja ir, teiksim, arī filma, kur tiek pierādīta šīta neitronika darbība, ja, tātad, lai mēs pasargātu savu galvu, savus neironus no šī te kaitīgā elektromagnētiskā starojuma, ja. Tu paši bērniņiem pavisam viņu iziet viss tas starojums cauri, mums tā kā pusvils, smadzeņu puslodu bojā, ja, tad mazuļiem faktiski iziet viss cauri. Jā, nu bērniem vispār nevajadzētu dot ne datorus, ne mobilos telefonus, absolūti neko tādu, jā, nevelti, teiksim, IT lielo kompāniju vadītāju saviem bērniem nedeva, jā, nedeva, ne, viņiem bija ļoti limitēts laiks, pavisam niecīgs, kad viņi varēja vispār pieskārties šīm te ierīcēm, jā. Tagad mēs vienkārši iegrūžam bērnu mobilo telefonu sēdi, jā, sēdi multenēs, jā, un tā kā nedrīkst to darīt. Nu, ko? Mēs par neironiem. Mēs, es domāju, parunājām diezgan plaši. Jā, tātad, ja kaut kādi jautājumi, vai tad rakstiet Velgai, vai rakstiet man, un kopā risināsim šīs te problēmas. Atcerieties, ka neatrisinām problēmu nav, jau pat sirmā vecumā, pat ja ir problēmas, mēs varam uzlabot šo te, atjaunot šo te smadzeņu neironu darbību, jebkurā vecumā, ja? Tātad, ja jums ir jau kaut kāds cilvēks, kam jau ir cietušas smadzenes,
nebaidieties no tā, kad nevar, vai ir pa vēlu. Nekad nav pa vēlu, kamēr cilvēks ir dzīvs, viņam viss atjaunojās, pat neironi. Tā kā, lai jums laba veselība, lai jums daudz enerģijas, lai ir izcilas prāta spējas, gan jums, gan jūsu bērniem, lai mēs varam piepildīt savus sapņus. Jā. Paldies, ka skatījāties. Atā! Atā!